Mēs raidījumā bieži stāstam un regulāri stāstam par dažādām inovācijām, par mūsu pētnieku, zinātnieku sasniegumiem, arī mediku sasniegumiem. Un nākamais stāsts arī ir par to, jo šeit pie mums Latvijā pat labāk tiek veidots un testēts viedais asistents, kas nāk stalkā ārstiem, ārstēt dažādas plaušu un arī elpošanas slimības. Jā, šī inovatīvā ierīce ar mākslīgā intelekta palīdzību ļauj pacientam pievadīt nepieciešamo skābekļa daudzumu, tādā veidā atslogojot medicīnas personāla darbu, jo viena pacienta vietā būs iespējams kvalitatīvi palīdzēt vairākiem. Ulds Birziņš pastāstīs vairāk. Slimnīcas pacientiem ar smagām plaušu un elpošanas slimībām ir nepieciešams kontrolēt elpošanas sistēmas stāvokli un koriģēt nepieciešamo skābekļa padevi. Skābekļa padevi parastai sistēmai, tai iekartē, ambulatorijai, viņi neatļauj precīzi saprast, cik tur ir jābūt skābekļa padevi. Lielākoties tas viss notiek manuāli, diagnostika notiek manuāli, tad cilvēks stāv un vienkārši pielāgo to skābekļa patēriņu, lai saprast aptuveni, cik ir nepieciešams cilvēkam. Latvijas zinātnieki kopā ar Pauls Rodiņa Klīniskās universitātes slimnīcas ārstiem strādā pie jaunas iekārtas izstrādes, kas šo problēmu varētu risināt. Jaunās tehnoloģijas testēšanas procesā šobrīd piedalās pacienti ar pneimoniju, hronisku obstruktīvu plaušu slimību, miega apnoju un citām līdzīgām slimību diagnozēm. Man kā endokrinologam vistuvākā slimība ir miega apnoja. Un tie ir tie pacienti, kuriem naktī apstājas elpošana. Sakarā, tur ir vairāki iemesli. Viens no iemesliem ir tāds, ka vienkārši aizprostojās augšējā elpceļa un cilvēks pārstāja elpot. Un tā ļoti ātri samazinās skābekļa sistēmā. Rīgas Tehniskās universitātes asociētais profesors Dmitrijs Bļizņuks demonstrē, kā līdz šim tika ārstēti miega apnojas pacienti. Mēs mērām gan viņa CO2 saturāciju asinis, un to dara neinvazīvi, vienkārši pieliekot pie aus. Mēs redzam, kā viņš elpo, uz kuras puses viņš guļ, un, protams, viņam ir maska ar vajadzīgo spiedienu. To visu novēro ārsts. Sežot gan visu nakti cita telpā un ik pēc 15 minūtēm seko līdzi visiem parametriem, analizē pēc pieredzes, vai viņi aug vai stabilizējas, un tad pieņem lēmumu, kā mainīt atbilstošus parametrus. Parametri galvenie ir šeit spiediens un šeit ir skābekļa koncentrators. Latvijā radīts jaunas unikālas ierīces viedā asistenta prototips, kas pats nepieciešamajā brīdī pievada vajadzīgo skābekļa daudzumu. Mūsu piedāvājums, mūsu rezultāts ir paņemt tikai pašu nepieciešamo. Šajā gadījumā tas ir CO2 mērījums ielpa un izelpa pats galvenais, un arī saturācija asinis. Šī iekārta ir daudz mazāk un lētāk, kā līdz šim slimnīcās ierastās. Talkā nāk arī mākslīgais intelekts. Ārstam vairs nav jāsēž visu nakti blakus un ik pēc 15 minūtēm jāsako līdz datiem. Mēs paņēmam ekspertu ārstu zināšanas, ieliekam mūsu mašīnu mācīšanas sistēmu, un tagad viņa spēja pieņemt tos lēmumus. Jaunais viedais asistents, kurš vēl ir testēšanas procesā, nekavējoties reaģē uz elpošanas pasliktināšanos un piedāvās ārstēšanas taktikas korekciju. Steidzams nepieciešamības gadījumā ārstam pienāks brīdinājums, ka ir nepieciešama cilvēka iejaukšanās. Šī ierīce nākotnē ne tikai uzlabos ārstēšanas kvalitāti, bet arī atslogos ārstu darbu, jo viena pacienta vietā būs iespējams kvalitīvi palīdzēt vairākiem. Ulds Birziņš, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.